Šodien Rīgas kino muzejs atzīmē 35. jubileju. Lai gan šajā laika posmā ir piedzīvots daudz, tajā skaitā vairāk kārt mainītas muzeja telpas, joprojām ir neskaitāmas ieceras nākotnes plāniem. Muzeja pamatfunkcija, pamatmisija vienmēr ir bijusi vienāda, nu, kas ir saglabāt, pētīt, popularizēt Latvijas kino vēsturi un kino mantojumu. Bet nemitīgi, protams, mainās veidi, kā mēs to darām un kā mēs nodarbojamies tieši ar to popularizēšanas daļu. Viena no apjomīgākajām iecerēm ir jauna filmu māksliniekiem veltīta ekspozīcija, ko plānots pabeigt tuvākā gada laikā. Ir ļoti daudz šo te reālu priekšmetu, kas apliecina filmas mākslinieku darbu, un, teiksim, tās skices ir fantastisks, tie ir mākslas darbi, un mēs gribam dot iespēju mūsu apmeklētājiem ar to iepazīties. Muzejs aicina kinomīļus ziedot ar latviešu kino saistītus priekšmetus. Pēdējo gadu laikā mēs esam saņēmuši tiešām ļoti, ļoti būtiskus dāvinājumus, kas aizpilda tādus baltos plankumus, varbūt Latvijas kino vēsturē, kad varbūt līdz šim tā ir bijusi, un viens no tādiem lielākajiem pēdējā laika dāvinājumiem, kas ir arī emocionāli varbūt tāds visspēcīgākais, bija studijas 9 kameru, kas bija kamera, ar kuru Andris Lapiņš filmēja barikādes 1991. Gadā un ar kuru rokās viņš arī nomira. Šovakar muzejā notiek jubilejas svinības. Muzeja komanda ir sagatavojuši spēles, kurās pārbaudīt savas zināšanas par latviešu kino vēstures notikumiem. Iespējams, interesantākā vakara programmas daļa būs Amerikā dzīvojošas latviešu izcelsmes kino režisors Dainis Krūmiņš filmu sēns. Viņa veido eksperimentālu animāciju, un mums krājumā ir 200 filmas, kas ir tiešām interesants. Tur ir eksperimenti ar formu, ar saturu, ar veidiem, kā viņa panāk to savu vēstījumu, un tie ir tiešām ļoti, ļoti interesanti darbi. Tādējādi muzejs īsteno vienu no savām misijām – celt gaismā mazāk zināmas Latvijas kino vēstures notikumus. Tas būs turpinājums iepriekš aizsāktā izpētē par režisoriem, kas savus darbus veido ārpus Latvijas robežām. Latvijas kino nav tikai Latvijas kino, kas ir tapis fiziski šeit, fiziski Latvijas teritorijā. Nu, mēs gribam arī diasporu un diasporas mākslinieku veidot tos darbus, pieskaitīt kā tādu Latvijas kultūra telpas paplašinājumu. Kino muzejā viesojās Unis Zvejnieks un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.